Labi, tagad sāku ierakst. Bez rūpībām. Elektriskais nav gluži tas pats, kas statiskais. Jā, vari stāstīt atšķirību, kamēr Rainers stetsapojās. Tāpēc, ka magnētiskais laiks arī var, lauks arī varētu būt statisks, ja viņš ir nemainīgs. Taisnība. Jā, vispār jā. Labi. Tā, to magnētisko lauku neutro statisko lauku manš ir jāprāk, ka viņš mainās laikā. Jā. Nu, pieņemsim, ka mēs esam... Nu, labi, rādi, kā tu saproti. Es neko neteikšu priekšā. Labāk. Man jāizvēlās pareizais rīks tam. Jā, un var jo... paņemt citu krāsiņu, jā, kaut kādu, nezinu, elektriskajam laukam pieņemsim zaļu krāsu, varētu izmantot un magnētiskajam, kaut lillā vai kaut tam līdzīgi. Paņemsim lillā, sāksim tad magnētisko, bet nespējuši garantēt par bultiņu virziem pareizību, jo ir šādas tādas lietas piemiršušās. Magnētiskam vajadzētu būt šādi, manuprāt. Un tas ir arī otrā pusē, bet es kā varētu tikai nokopēt, bet tad šaupu skaistu zīmējumu pārēšu. Labāk uzzīmē ar roku. Jā. Tātad, mīnus lauks iet... mums norāda no mīnusi, nu, teiksim, no plusa uz mīnusu, jā? Vajadzētu tā būt, jā. Tas ir pareizi. Un tikai tā būtņā jābūt pa viducī, manuprāt, arī. Tas ir viens, un viņš ir, nu, viņš paliek, viņš iet to tālāk arī. Jā. Viens, un tas lauks, nu, pēc tā kā tu uzzīmēji, man izskatās, ka viņš pievelk plusiņus un mīnusiņus savā starpā. Mēs ar barošanu savotu uzspiežam, ka viņi ir vienā galā otrā, bet principā plusiņu un mīnusiņu pievelkās, un tas pievilkšanās spēks ir tas, ko tu uzzīmēji. Es nezinu, to domāju, bet uzzīmēji plusiņu un mīnusiņu, jeb elektronu un tur elektronu iztrūkumu pievilkšanās spēku. Un kurš spēks tas ir? Nespēšu pateikt. Kulona spēks. Un tas ir saistīts tomēr ar elektrisko lauku, nevis magnētisko. Labi, bet tagad mēģinu uzzīmēt otru lauku vienalga, kā tu viņu sauktu, bet nu vienkārši zīmē, kā tev sanāk. Sānis kaut ko pielika klāt, viņš pielika e-burtiņu. Jā, ļoti laba ideja. Ir malīgs ar apzīmēm vieglāk saprast, nevis ar krāsiņām tikai. Jā. Jā, protams, ka es tāpat būtu lūdzu pieliekt uz burtus klāt. Jā. Okay, tad te vēl ir palikuši šīs te līnijas tam elektriskajam laukam. Mm-hmm. Un bultiņām vajadzētu būt, vajadzētu skatīties pēc sarkanajām bultiņām, ja? Un pēc apzīmēm. Jā, jā. Jā, šajā gadījumā mēs to, kas ir blakus. Ok, tad ar vajadzētu būt tā, tas, ka no plus uz mīnus. Labi, pirms tu galīgi izgāzies. Ok. Esim, tad nākamajam. Labi, Agnesai, es uzdošu citu jautājumu. Ja tu drīkst runāt, jā, ja tu netraucēsi tur sēm čomiņiem. Pagaidu vēl nebeidz šairot, man pašam jāuztais screenshots, snipping tools. Es pielabošu to, ko Sandis pielaboja klāt. Pieliksim to e-burtu ar vektoru virsū. Jā, un var vēl ēnot iekviņās T, ka tas ir laikā mainīgs, tad mēs būsim pavisam gudri. Jā, tātad laikā mainīgs statiskie lauki nerada vispār nekādus izstarojumus, ir svarīga tā niance, ka viņš laikā mainās. Labi, es nokopēju. Agnese, izstāsti man lūdzu, kas skaitās zemes frekvences, kuras nerada gaisā lidojošas laukus, un no cik kiloherciem vai mikrofarādiem vai kaut kā tam līdzīgi mēs uzskatām, ka jau ir no augsta tā frekvence, no kuras jāsāk baidīties, ka viņi varētu sākt kaut ko starot apkārtējā vidē. Es teikšu godīgi, es nezinu.
Nu, bet vai tu vari izteikt educated guess, es nezinu, uz dūlo kaut vai kaut kādu. Nu, es teiktu, augstas frekvences varētu būt jau gigahercam pāri. Jā, gigahercs noteikti, un gigahercs ir tā frekvence, pie kuras jau sāk uztraukties par to, kas notiek ne tikai gaisā, bet uz plates. Bet principā no tāda EMC viedokļa uzskata, ka piemēram 50 kHz ir gandrīz vai DC, ka 50 kHz piemēram nerada vispār nekādu piesārņojumu apkārtējā vidē. Nu, 100 jau sāk uztraukties no 100 kHz uz augšu, un starp citu, tāpēc piemēram, tad, kad taisa EMC testus, tad conducted emissions mēra no 150 kHz līdz 30 MHz. Jā, jo tas ir tāds. Un augstākas frekvences jau tikai izstarojums sāk skatīties. Bet jā, tā tas ir. Nākamais ir Dans. Dan, lūdzu, uzzīmē magnētiskā lauka līnijas. Tajā bildītē. Ja tu paspēji nokopēt. Es nepaspēju nokopēt. Labi, tad... nu, bet tad varbūt tās, Raineri, ja tu neizdzēsi, tad varbūt var nošērot, tad viņš nokopēs. Man pat liekas, es nezināšu, kā, lai gan man būtu jāzina. Labi, bet ja tev ir Windows 10, tad uzspiest Windows pogu, nu, start pogu, shift un S, un tad tu var piezīmēt to, ko tev vajag paņemt. Man ir cits veids, kā. Tagad es dabūju to bildi. Labi, tad Raineris beidz šērot, Dans nošēro, un tu saki, ka tu tā uzreiz nezini. Nā, bet... Elektriskā lauka līnijas. Elektriskā lauka līnijas ir uzzīmētas, elektriskās lauks ir tas, kas pievāk plus un mīnus. Un kā rodas magnētiskais lauks? Magnētiskais iet apkārt. Magnētiskais lauks rodas elektroniem kustoties, un tad, kad viņi kustās, tad magnētiskā lauka līnijas rodas pēc kāda likuma? Labās rokas. Pilnīgi pareizi, pēc labās rokas, labās skrūves likuma. Sanāk, viņi iest tā kā perpendikulāri, vai ne? Tagad tās līnijas perpendikulāri. Jā, tātad, nu, piemēram, tur, kur ir blakus tie plusiņi, viņi grib skriet, nu, nākamajā mirklī viņi sāk skriet uz augšu, jā? Un tātad īkšķīts uz augšu, un savukārt magnētiskās līnijas taisa riņķīšus apkārt tam vadam. Jā, tātad viņi it kā ieiet vienā pusē tāfelē, un otrā pusē iznāk ārā. Tad riņķīši var tādus ovāliņus arī sazīmēt apkārt. Sanāk, viņš ir šādā virzienā. Jā, tas sanāk... Man liekas, tev kaut kur pazuda tas šērotais ekrāns, redz kaut kādu bildi. Pareizi, jā. Ok, es viņu pārnotot vēl monitoru. Jā. Sanāk, viņa ies pretēji pulksnī radītāju virzienā, šādi? Jā, tieši tā. Okay, kā to labāk uzzīmēt? Nu, tu vari viņu zīmēt tā, kad viņš, tas tā kā tikko uzzīmē, tikai tā līnija pie antenes apstājas, un tad no otras pusītes nāk ārā, lai izskatās, ka tā antena ir priekšā tā līnija. Jā, šādā te veidā. Tā. Un... Jā, un ja to zīmētu plaknē, tad sanāktu, ka labajā pusē ir bultiņu dupsīši, riņķīca punktiņu vidū, un kreisajā pusē ir iksiņi, tās bultiņas priekšiņa redzama. Nu, lūk, un sanāk, vai tik nesanāk tā, kad lauks ir liels, magnētiskais lauks ir nule, tenī brīdī, kad elektriskais lauks sāk samazināties, jo plusiņu mīnusiņi sāk mainīties vietām, daudzums samazinās, un tāpēc lauks samazinās, bet magnētiskais atkal pieaug. Sanāk, viņi pat ir pretējās fāzēs par 90 grādiem, vai ne? Kaut kas tāds? 90 vai? Jā, 90. Nu, vat, tieši tā. Jā. Un sanāk, kad, ja mēs varam uztaisīt tādu generatoru, kurš ļoti ātri pārlādē plusiņus un mīnusiņus, un kā mēs tikko jau te runājām, īstenībā jau 50 Hz, 50 kHz, 100 kHz, jā, arī megahertz, ja kaut vai tādā ātrumā viņu strauji pārlādē, tad mums sāk veidoties diezgan pastāvīgs šāds te lauks. Un tagad, jā, paldies, Dan. Paga, es to tās nokopēšu šito.
kā es to varu izdarīt, Ctrl N, jā. Ja. Es varu attālināt, vai tā. Un nākamais, kas mums ir sarakstā, tu vari beigt, laikam, šērot viņu. Un nākamais mums sarakstā Nikolais, vai tu Nikolais zini? Nu, ja nezini, tad tas nekas ir nākamajam. Bet te Nikolai, un man liekas, ka daži cilvēki ir aizbēguši projām. Viņi uzzināja, ka būs kaut kas jādara, un viņi ir atslēgušies. Nekas neieskaitīt. Tad mēs bijām 14 iepriekšējā. Nikolai, vai tu zini, kurā virzienā būs pointinga vektors? Tiešām neatceros. Labi, Viktorija zina, vai pirmo reizi ir pointinga vektora? Nē, es nezinu. Nīna droši vien nezinās. Sandi? Jā, vektoriāli jāreizina E un B vektori. Neatceros, kurš bija pirmais, kurš otrais. Bet tā, lai E un B reizinot, viņi izlūtītu, lai pointinga vektors radītu prom no antenas, un tad no turpēc labās skrūvas likumu var izdomāt, kā jāreizina. Ok. Kurš to teica? Olafs. Es neesmu. Mēs uz vienu datoru. Mēs pie vienu datoru. Es jā. Vai tu... datoru esmu. Labi, vai Nikolais ļautu Olafam tad uzzīmēt? Oi, es esmu hardcore Linux lietotājs. Es tās Windows programmas galīgi neprotu. Nu, labi. Labi, tad Sandim liksim. Pointinga vektora apzīmē ar lielo pi un volt augšā. Jā, pareizi. Sandža, davai. Jā, jā. Tā. Zīmē augšā. Jā, zaļās līnijas turpat varētu pierakstīt pie zaļajām līnijām, ka tas ir B lauks magnētiskais, jā? Laikam ar burtu. Vai H vai B, kurš tur bija īstais? No pointinga vektora. Tā man ir ieslēgts mikrofonu. Pointinga vektors būs vienkārši koncentriski ārā. Pa svēras virsmu, tā mēs varētu teikt, dipola gadījumā. Jā. Nu, P apzīmējam, jā. Es nemāku svēru uzzīmēt, bet nu, viņš būs svēru, ja mēs iedomājam svērisku virsmu šo te dipolu, viņš būs tā kā ārpus no centra uz āru. Labi, vai visi piekrīt? Man jautājums par to sfēras virsmu. Dipolam uzreiz būs omnidirekcionāls tā kā virziena darbība, vai tur būs jau kaut kāds toroīds? No. Īstenībā toroīds pat sanāk. Mēs šito komisolā taču modelējam. Jā, jā. Jūs modelējat? Jā. Labi, tad mēģini vēlreiz uzzīmēt tā, lai visi saprot. Oi. Tu vari zīmēt, zīmējot bultiņas dažādos garumos. Un tad varētu saprast. Nu, teiksim, tas būs uz sāniem, tas ir riņķis, jā. Nu, varam bišķi priekšā pateikt. Bet kā būs ar to virziendarbību? Kur būs īsas bultiņas un kur būs gāras bultas? Gāras. Tieši tā. Nu, saprotināt. Jā, jā, jā. Jā. Labi, tad varam, jā. Varbūt var uzzīmēt uzreiz virziena darbības diagrāmu un tajā zīmēt būtas iekšā. Parāk. Nē, nu jā, var tā arī uzzīmēt. Mēs varam šitā uzzīmēt. Labi. Ja mēs par elektro magnētiskiem viļņiem runājam, nu tad jā. Te būs laiks. Te. Nu, klasiskais, ko visur. Nu, labi. Tas visi forši. Nu, ideja skaidra. Labi, tad varu beigt šērot, un es savajā bišķiņu uzīmēšu, tad, jā, tā tūlīt, share screen. Nu, tā, lai visiem tur būtu tā diezgan droši skaidrs, es vēl pie šitās bildītes bišķiņu atgriezīšos, tā tad elektriskais lauks ir no apakšas uz augšu, magnētiskais lauks ir riņķīša apkārt,
Nu jā, ar sarkano šajā gadījumā. Tātad šādi un šādi. Un sanāk, kad mums jāsareizina, nu, tā enerģija ir, nu, ar lielo pīlē, kam viņa apzīmē old school, ir E vektoriāli sareizināts ar B. Magnētiskais lauks ir riņķīši, un jo viņi ir tālāk, jo viņi ir, liekam, vājāki, vai tur ir homogēns lauks, liekam, kā attālums magnētiskajam laukam, tur viens dalīts uz distance. Un elektriskais lauks ir tūmā stiprāks un tur tā, vājāks. Un tad, ja mēs viņu sareizinam, jā, tād, izmantojam mēs, man liekas, kreisās rokas likuma, ne? Kad reiz, vai labās? A, nē, virzienu mēs dabūsim no labās rokas likuma, jā. Tātad magnētiskais lauks, ups, magnētiskais lauks iet iekšā tāfelē. A, nē, jā, būtiņa dupsīši ir krustiņa. Un šeit viņš nāk ārā. Un tas iet uz augšu šajā gadījumā. Un tā tad E pierēzinot ar B. Kad viņš iet uz turieni, tu līdzi šitādā veidā. Nu, vajadzētu sanākt, ka tas pointinga vektors ir tā kā uz āru. Bet tā kā elektriskais lauks un magnētiskais lauks uz galiem ir vājāk, tad ir īsāk un uz sāniem stiprāk un uz augšu un uz leju vispār nekas, tāpēc, ka magnētiskais lauks tur sanāk, ka elektriskais lauks nekāds tur nav. Nu, labi. Nākamā lieta, ko jūs iepriekšējā semestrī droši vien jau mācījāties, vai arī, nu, labi, iegūglēsim, varbūt bilde kaut kāda. Dipole radiation pattern. Tie, kas nav tur, varbūt tās nesen mācījušies, re, kur ir redzams šitādā veidā uz augšu uz leju, dipols neraida gandrīz neko, ļoti maz. Nu, īstenībā pilnīgi nuli dipols raida uz augšu uz leju un uz sāniem diezgan stipri. Tur 45 grādos, piemēram, ir tikai kaut kādi tur procenti no maksimālā. Bet kāpēc tad, kad mēs noliekam ante, nu, kad iekārtas atrodas viena virs otras, nezinu, tur rūteris ir pirmajā stāvā un telefons ir trešajā. Kāpēc tomēr ir tā komunikācija? Kāpēc iekārtas sazinās un dzird vienu otru pat tad, ja mēs viņas noliekam vienu virs otras, kur it kā nevajadzētu dzirdēt? Kurš var atbildēt? Denis Tiščenko. Nezinu. Labi, Andis varbūt. Varbūt nav tik ideāli. Ko tad? Varbūt nav tik ideāli antena. Jā, nu, bet pieņemsim, ka ir ideāla antena. Jo mūsdienās... Mēs kā atstarojās. Pārējais devis kā atstarojās. Īstenībā lielākā daļa no signāla jaudas mūsdienās īstenībā nāk no atstarošanās. Signāls atstarojas pret sienām, pret visurieniem. Un pat tad, ja jūs paņemat kaut kādu mazu tīzlu anteniņu, kurai ir ļoti slikts radiation pattern, un viņš ir neideāls un uz kaut kādu virzienu nestrādā, visticamāk iekārts tāpat citu dzirdēs, jo vienkārši atsitīsies vilnas pret sienām un aizies tur, kur vajag, un uz visām pusēm izplatīsies, un pēc kaut kādu lielāku attālumu jau vispār nevarēs vairs pateikt to atšķirību. Bet, nu jā. Tātad... Es tikai pavaicāt par atskarošanos, un kas gadījumā, ja tie viļņi tajā vietā, kur atrodas uztvērējs, viens otru noēd? Jā, tātad tā var būt. Ja atcerošanās ceļa garums ir puse no viļņa garuma, tad tie viļņi, tā kā atcerotājs un tiešais vilnis, vai arī atceroto un tiešo viļņu kombinācijas, sasumējoties pretējās fāzēs nodzēšas, un uztvērējs viņu ļoti, ļoti slikti vai gandrīz nemaz nesadzird. Nu, uztvērējs dzird līdz kaut kādiem mīnus 107 decibeliem, bet savukārt, ja tie viļņi nodzēšās tā, ka viņi ir mīnus 109, tad viņus vairs nedzird, viņi varbūt ideāli nenodzēšās, bet jau tā vāji pēc liela attāluma un nodzēšās, tad uztvērējs viņus nedzird. Un tādās situācijās jūs jau zināt, ka var nolikt divas antenas tādā attālumā, kas ir ceturdaļa no viļņa garuma, un tad, ja uz vienas no antenām nonāks vilnis fāzē un pretfāzē no kaut kāda atstarošanās leņķa, tad otru vai nu pagriežot vai noliekot kaut kādā attālumā pusviļņa,
tad viņi atkal senāks normāli abi divi vienā fāzē, jo viņi parasti skritīs no dažādiem leņķiem un tā tālāk. Un senāk, kad var izmantot to antena diversity, kas starp citu ir obligāta liela LTE, kad viens mobilo sakura saziņā, un tad ar to tādā veidā tiek galā. Bet jā, tā ir problēma. Jo, ja tie viļņi krīt, nu es te viņus uzzīmēju kā glakus, bet viņi krīt no dažādiem leņķiem, un tāpēc pie otrās antenas vairs nebūs tādas problēmas. Tā, tagadiņ. Nu jā, tāda dipols staro uz sāniem un nestaro uz augšu un uz leju. Dēļ pointinga vektoru un galvā viņus var sareizināt. Tātad viens ir uz augšu, otrs uz sānu, sareizinām viņš ir uz ārpusi un galos viņš nav. Tagad kontrola jautājums, nākamais vēl būs Oskars laikam, bet pieņemsim, nu dipols. Bet mēs zinām, ka daudz, kur pieņemsim, ir tās PCB antenas, uzzīmēšu viņš tādā veidā, kur viena dipola vietā izmanto zemi, un jūs jau zinat, ka tā zeme ir spējīga, nu, tā kā imitēt to otru dipola pusīti, un ja tā zeme, tīpaši, ja viņi ir, nu, reizes divas, trīs lielāka par to antenas augšējo daļu, tad var vienkārši, nu, apakšējā daļa būt, piemēram, solid ground, es viņu iekrāsošu zaļā krāsā, kas tu te? Iekrāsošu viņu zaļā krāsā, kādā ir PCB plate, un savukārt augšpusītē tur vara krāsā es uzzīmēšu piemēram ir tā antena. Un tad te kaut kur būs čipiņš melns, un tas ir tas mūsu raidītāju uztvērēja čipiņš, kaut kādu mikroshēmu, no kuras aiziet celiņš uz antenu. Kaut kāds dievs vadiņš. Jā, šitādā veidā. Jā, tātad antenai augšējā daļa, pieņemsim, ir nu, tā kā antena, un apakšējā daļa ir tas ground plane. Viņš spoguļ attēlē attēlo to antenu, un te viss turpina tāpat strādāt, kā būtu dipols. Bet tagad viena lieta, kas mums jāizrunā, ir par antenas garumu. Mēģināsim, mums diezgan daudz vēl laika. Labi, tad Oskaram būs mazliet vieglāks jautājums. Īstās man lūdzu, cik garai ir jābūt tai dipola vienai tai antenītai. Lielākai par, ne, tieši divi viļņu garumi. Divi, tātad te ir viens vilnis un te ir otrs vilnis, jā? Jā. Vai kādam ir cits variants? Vai nebija ceturtā daļa no viļņa? Varbūt jā. Man liekas, ka uz kopējā dipola bija jāietilpst vienam pusvilnim, un tāpēc katra daļiņa ir ceturdaļa vilnis, vai ne? Kaut kas tāds tur bija. To, protams, jūs varat mierīgi Google ierakstīt, un jūs redzēsiet tur pareizo atbildi, bet nu, kaut ko no galvas atcerties, tad ceturdaļa viļņa garuma antena. Un te mēs nonākam pie nākamās tēmas par to, kādās frekvencēs drīkst vai nedrīkst raidīt. Mums ir medicīnas iekārtas. Drīkst novecāt, un tad tā ceturdaļa viļņa garuma jautājums. Ja ir viļņa garums mazliet atšķirīgs, plus vai mīnus, tad tur sanāk induktīvs vai kapacitatīvs raksturs antenai. Un kādas sekas no tā tur īsti ir? Ja tev ir, kura daļa tieši atšķirās? Nu, vienalga, ja nav perfekta ceturtā daļa no viļņa garuma tā antena, bet ir kaut kas mazliet cits, mazliet atšķirīgs. Un tad, ja ir plus vai mīnus, tad atkarībā no parādās induktīvs vai kapacitatīvs raksturs antenai. Un tad labāk bija, es neatceros, labāk mazliet īsāku vai labāk mazliet garāku anteniņiem atkarībā no kur tur bija tas triks un kniks. Jā, tātad man liekas, ka antenas induktivitāte un kapacitāte nosaka viņas restums un dielektriķis, kurā viņa ir iegremdēta, piemēram, PCB. Tur pēc platuma var viņai to joslu sarēķināt. Bet par to, vai viņa ir garāka vai īsāka, nu, es tā nepateikšu, kurš ir labāks. Man liekas, to vienkārši jābūt precīzi viņai tādai, kāda viņa ir.
Un kapacitāte un induktivitāte, tur vairāk tas celiņa platums, vismaz šitām PCB antenām, tas vairāk nosaka. Ja ir platāka, tad viņai laikam platāka josla ir, bet seklāka. Un, bet tur vajag uzrāpīt tāpat, lai piezinām. Bet to var visu nosimulēt vai sarēķināt. Vārdu sakot, jā, par antenas garumu, ja viņa būs drusiņ īsāka, tātad īsums vai garums nosaka to, kādā frekvencē viņa rezonēs. Un faktiski praksē ir tā, tanī brīdī, kad jūs ģenerējat signālu ar spēku, antenas svārst, nu, tā elektrība svārstīsies tanī frekvencē, kurā jūs ģenerējat viņu. Un tāpēc pat, ja garums nav ideāla garuma, tas vilnis tāpat aizies. Tas tur pat tik svarīgi nav. Arī, nu, tāpēc, piemēram, mobilajos telefonos antena nav tur viss tas viļņa garums, lai gan 2,4 GHz viņa diezgan īsa, bet visādās pultiņās, viss kaut kur tam līdzīgi, antena varbūt arī pat maziņš gabaliņš, bet tā kā viņa tiek ar spēku, ar ģeneratoru ģenerētas, tas spriegums un strāva mainās, tad viņa tāpat izstaro. Tas, kas ir problēma, ir tieši ar uztveršanu. Ja viņa ir īsāka vai garāka, tad viņa nepaņem 100% no tā, ko viņa varēja pie uztveršanas. Tā kā vairāk par uztveršanu būtu jāuztraucās tanī brīdī, kad mēs izmantojam tās īsākās antenas, jo ar spēku var kompensēt arī raidīšanā to, ka viņa par īsu vai par garu. Bet par tiem viņa garumiem tad varētu, labi, Agnese varētu sarēķināt. Nu, piemēram, mēs zinām, ka legālā frekvence, kurā mēs drīkstam raidīt, ir 433 MHz. Cik garu mums vajag šito antenas gabaliņu? Cik tur ir tas viņa garums dalīts uz 4? Un to var rēķināt ar gaismas ātrumiem, to var rēķināt arī vienkārši internetā ierakstot wavelength to frequency calculator vai kaut ko tam līdzīgi. Ā, jūs vispār nošērojas ekrānu? Nošērojas, jā? Jā, jā. Ok. Es te kaut ko esmu atmeklējis, jāapskatās, vai tur tāds ir. Nē, šitas nav pareizs kalkulātors. Nu, ir kāds minējums. Tā. Labi, pastīsimies šo. Nē, nav īstais. Šo. Nav īstais. Šis. Tas ir kaut kāda miskaste. Kur ir labais antenna design tools vai kā interesants? 0,17. 17 centimetri garumā mantinējām. Ok. Tā. Tas ir tas lambda dalīts ar 4. Jā, būs jā. Pareizi. Bet arī... Tur iepriekšējā logā bija... laikam šis tas, ko jūs meklējat. Šis ir tas, ko es meklēju, kā zināju. Nē, vienkārši jūs izvēlaties ar to. Es domāju, ka jūs iepriekšējā logā jau pamanījāt to, kas tur nebija. Nu, jā. Jā. Tātad ierakstīsim. 0,433. Šis kalkulators pieņem tikai gigahertz, tāpēc rēķinam. Lambda dalīts uz 4 milimetri. 17,3 centimetri, jā. Tātad mums 433 megahertzī. Un man te ir lineāls, tātad 17, mums vajadzētu būt šitik te garai antenai, vai ne? Un tā būtu riktīgi ideāla antena. Zemes frekvences labāk iet cauri materiāliem, un tāpēc zemās frekvences labāk tur izmanto tālākām pārraidēm, bet paskat, riktīgi milzīga antena ir vajadzīga, vai ne? Un praksa ir tāda, ka katru reizi, kad mēs to antenu salažam uz pusēm, mēs zaudējam kaut kādu tur decibelu no tās maksimāli iespējamās jutības. Un tāpēc tas, ko cilvēki, teiksim, ir izdomājuši,
viņi izdomā, ka viņi ņems un to antenu uz PCB salocīs, un te viņi mazāk vietas aizņems, vai ne? Tātad, nu, pieņemsim, re, kur man ir kaut kāds PCB, un es to antenu, pieņemsim, nodzēšu, un es viņu uzzīmēšu šitādā veidā, ka viņi iet šādi puse no garuma, un tad šādi te. Es tā drīkstu izdarīt. Garums jau ir tas pats, vai ne? Kā tur ir? Funkcionalitāte nav tāda pati, kā ja viņa būtu taisna. Jā. Tagad ir jautājums, kurš nākamais, Dani, izstāstu lūdzu, kādā virzienā šī antenīte raidīs? Nu, kāda viņai būs virziendarbība? Āmo mikrofons vislā. Kur ir tieši tur antena, tā horizontālā daļa? Tas oranžais. Viss sākot no šī te punkta sarkanā, jā. Tas feed points mums ir šeit. No čipa līdz turienai ir 50 ohm transmission line, un tad šitanī brīdī sākas antena. Izstāsti, kādā virzienā tā antena spīdinās enerģiju. Un to tu vari galvā apmēram uzmest, ja tu to pointinga vektoru vari sarēķināt. Es tev bišķi palīdzēšu. Labi, vispirms aptauja. Nu, kā jūs domājat, vai tā antena vairāk darbosies uz augšu un uz leju, vai arī uz sāniem, vai ir kaut kāds, varbūt, cits variants, vai arī piemēram, nu, pa to asi, kas nāk no tāfeles ārā. Kāds ir, nu, piemēram, šitas ir A variants, šitas ir B variants, šitas ir C. Ieraksiet čatiņā, kā jums liekas, kurā virzienā tā antena vistrakāk darbosies. Pieci, četri. Vistrakāk vai vislabāk? Nu, visspēcīgāk raidīs. D variants. Vajadzētu jau būt nu, perpendikulāri tam PCB, tā kā iekšā nu, no tāfeles, kurš tas ir. Iekšā no tāfeles, ok. Labi, skatieties triku B. Ar ko tas B no C atšķiras īsti? Nu labi, to atstāsim vēlākam, bet nu, jūs tā kā visi par to B. Neviens neies uz A vai C variantu, jā? Labi, tātad... Mēs to varam izdomāt no tiem pointinga vektoriem tādā veidā, ka elektrība, principā tenī brīdī, kad mēs to antenu uzlādējam, nu tad pieņemsim viens gals ir visi plusiņi, un zeme ir visi mīnusiņi. Un pretējā gadījumā antenas spriegums fiziski paiet zem, zemes sprieguma, bet viņi ir ar kondensātoru atdalīti, tāpēc to, teiksim, nekas neuzsprāks, bet viņi paiet tā kā zemes sprieguma un virs zemes sprieguma un tā tā, ka viņi vērstās īstenībā pilnā amplitūdā. Un, bet, nu, katrā ziņā zeme ir visi mīnusi, pieņemsim, pirmajā pusperiodā. Elektriskais lauks tātad principā iet no plusa uz mīnusu, nu, pieņemsim, šitādā es viņu pareizi zīmēju. Elektriskais lauks norāda uz plusiem vai uz mīnusiem. Man liekas, potenciāls viņam ir kaut šitāds tā. Varbūt tāpēc vien iepriekš nesanās tas pointings. Viņš ar labo roku reizinājās. Šeit būs tā. Un elektriskā lauka līnija zīmē jau no plusa uz mīnusu. Tā bija. Labi, es te sazīmēšu, bet elektriskais lauks principā iet no plusa uz mīnusu. Nu, un laikam viņš arī kaut kādus līkumus mestu. Bet, nu, apmēram idejiski šitādā. Magnētiskais lauks. Nu, piemēram, tad, kad elektrība sāks plus no plusu uz mīnusu, magnētiskais lauks
veidosies tādā veidā, ka viņš ies vienā pusē, viņš ies iekšā. Un otrā pusē viņš nāks ārā. Nu, lūk. Un ja mēs tagad viņu ņemam un ar labo roku reizinam vienalga vienā zonā vai otrā, tātad magnētiskās līnijas iet iekšā, elektriskais lauks ir uz leju, tātad rezultāts būs E reiz B. Vismaz šinī vietā sanāk uz sānu. Šinī vietā tur nekas baigi nav, tāpēc, ka tur nav tas elektriskais lauks. Nu, pieņemsim, tagad šinī pusītē pastīsimies. Tātad elektriskā lauka līnijas ir uz leju, magnētiskais lauks nāk ārā no tāfeles, E reiz B, pointinga vektors ir uz sāniem. Jā. Tātad, neskatoties to, ka mēs antenu saliecām šitādā te veidā, tā kā elektriskā lauka virziens nemainījās, tad īstenībā šitās antenas raida tāpat uz sāniem, kā tās taisnās. Jā. Tātad šī antena neraida uz augšu, bet viņa raida uz sāniem, un viņa tas radiation pattern īstenībā ir ļoti līdzīgs dipolam. Ja mēs apstamies, pieņemsim kaut kāds tur meander PCB antena, jā. Tad, nu, viņas ir pieņemsim, nu, šitādas, visu šitie te paveidi. Tad viņas radiation patterns varbūt te kaut kur būs, bet viņa tāpat uz sāniem stiprāk, re, kur laikam ir redzams, nu, pieņemsim, te ir viņa vēl vairāk saņurcīta, lai viņa vēl mazāk vietas aizņemtu tur. Apstīsimies te kaut kur, nu, kāpēc nav. Blā, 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 blā. Radiation patterns, blā, blā, blā. Viņš, protams, ir bišķi izskropļots, bet redzat, tāpat uz sāniem stiprāk, visriņķī un uz augšu un uz leju visvājāk. Jā? Tātad ar to es gribu pateikt, ka galvā var izdomāt tos radiation patterns, nav tur obligāti kaut kāds matlaps jāpērk pa miljonus eiro, bet salokot antenu, jūs nemaz tik vienkārši neizmainat viņas virziendarbību. Jā? Bet tāpēc šīs antenas ir tik populāras, un no šī izriet arī tas, ka pat tad, ja es uzzīmēju to antenu šādā te veidā, elektriskais lauks visu laiku būs uz leju, magnētiskais lauks visu laiku nāks iekšā ārā, un tie viņu vektoriālie reizinājumi tāpat visu laiku būs uz sāniem. Tā kā, ja jūs ņemat to meandra antenu, tad viņa īstenībā ir almost as good as dipoles, tikai neaizņem tik gadžiljonas milzīgu vietu. Tā ka tāpēc viņas ir populāras. Tas vienkārši tā jāatcerās. Bet tagad jautājums būs nākamajiem. Kurš bija nākamais? Danam es kaut ko prasīju Raineri. Raineri, es tev tagad jautāšu tādu lietu. Atrisin man lūdzu tādu problēmu. Es gribu uztaisīt, piemēram, pultiņu, kas atslēdz vai aizslēdz automašīnas tur durvis. Jā. Es uzzīmēšu milzīgu plaukstu. Šitas būs īkšķis. Nu, un iekšā plaukstā ir pultiņa, kuru es zīmēšu varbūt, piemēram, šitādā krāsā. Pultiņai, nu, viņa būs kaut kāda šitāda, te viņai ir podziņa, kura rīkšķi var nospiest. Un man vajadzētu kaut kā panākt, lai viņa šitādā virzienā staro. Vai tu vari man kaut kā uzķēpāt kaut kādu antenu, kura starotu tā kā uz priekšu, kad man vajag? Kamēr tu domā, tu vari uztaisīt to screenshotu un tad tur kaut ko pamēģināt, iezīmēt vai kaut kā blakus PCB uzzīmēt vai kā. Kā mēs tā varētu sataisīt? Uztaisīju. Tikmēr es jums arī pateikšu, ka ir arī tādas tās keramika čip antenas. Piemēram, Wurk Electronic ir kaut kādas, vai tev ir elektropasīva komponents.
kapacitāra antenas šeit. Ir tās keramiskās antenas. Piemēram, jūs varat dzīmēt to antenu uz PCB, bet jums ir jāsaprot, ka viņai var būt impedance atšķirīga no 50 ohmiem. Tad tās antenas impedance nosaka plats celiņš, jo platāks, jo lielāka kapacitāte, un jo viņš ir garāks, jo lielāka induktivitāte. Un tad tas platums jāatmēra tāds, lai viņš kompensējās un ir 50 ohmi. Tad 50 plus 0 jo. Ja jūs negribat tur kaut ko baigi simulēt, tad jūs varat ņemt vienkārši tādas čipa antenas, bet viņām ir tas pats, re, kur viņa kaut kā uzliek un kur viņai radiation pattern. Atkal uz sāniem X, Y, ne, X, Z plaknēši tai vajadzētu būt. Uz sāniem riktīgi perfekti un savukārt šitādā virzienā tur ir kaut kāds kleksis. Te būtu, nu, ideāli būtu bijis sastotnieks, bet viņi varbūt tur ir savīta kaut kā, tā ka viņi uz citām pusītēm tomēr bišķi labāk raida nekā dipols. Un te viņai sanāk, kad viņai tas radiation pattern ir bišķi saspiesis, bet tomēr uz augšām un apakšām arī kaut kas tiek izraidīts. Mīnus 15 par decibeliem citreiz runāsim, bet, nu, kaut kāds mazāks vainājums nekā pilnīgākā nula. Labi. Raineram, vai tev ir kaut kāda ideja, ko tur var izdarīt, lai viņš man raida uz priekšu? Vienīgā ideja tas, ka varētu ar to antenu likt vairāk uz tā PCB viduts, bet man liekas, ka tas tā īsti nestrādās. Jā, o, čatiņā kaut kas kaut ko rakst. Aha. Ok. Zin, kā ir? Realitāte ir tā, ka pointinga vektors ir elektriskā un magnētiskā lauka reizinājums, un tāpēc mums jāizdomā, kā pagriezt elektrisko vai magnētisko lauku vai javus, lai tas reizinājums ir uz augšu. Un, lai reizinājums būtu uz augšu, piemēram, tad tiem abiem vektoriem ir jābūt šitanī plaknē. Viens, piemēram, ir uz vienu sānu, un otrs ir 90 grādos uz otru, piemēram. Ja? Tātad mums neizbēgam, mēs neko citu nevaram izdarīt, mums jāpanāk, ka tas elektriskais lauks ir nevis no augšas uz leju, jo te viņš to pointingu pagriež uz sāniem, bet ka elektriskais lauks arī ir vai uz sāniem kaut kādā veidā, vai nu ārā, nu, bet, teiksim, ārā no plates mēs viņu nevaram dabūt, jo, nu, viņš ir plakaniski pa plati, mēs varam uzlādēt, izlādēt. Un līdz ar to, nu, realitātē bieži vien nekas cits neatliek, un tā arī dara. Kā? Plate ir izveidot šitādā veidā, ka zeme ir vat šitanī sāniņā, un antena ir kaut kas, nu, vai nu šitāds, vai nu varbūt pat šitāds, bet vienkārši, ka tā antena ir šitādā veidā, jo tikai tāda elektriskais lauks mums ir paralēls, magnētiskais lauks apkārt tur vienalga, kādā viņš tur virzienā ir tur iekšā tāfelē vai ārā, bet tagad viņi abi divi ir perpendikulāri tai plaknei, uz kuru mums vajag to pointinga vektoru, un tāpēc, tikai tāpēc viņš sāk mums šaut uz priekšu. Sliktā lieta ir tā, ka viņš mums šauj tikpat daudz elektrības arī uz atpakaļu un arī uz, nu, arī uz sāniem. Es domāju, tajā plaknē, kas iet iekšā tāfelē vienā kārā no viņas. Bet tas ir daudz mazāk, un vienkārši sanāk, nu, sliktā lieta tām antenām ir tā, ka puse no enerģijas mums paliek plaukstā. Tad tur jāsāk domāt kaut kas pa virziena antenām, bet virziena antenas vienmēr aizņem daudz vietas, un tāpēc tādās mazās pultiņās viņas neizmanto, mums vienkārši tas PCB ir jāpagriež tā, lai viņš stiprāk raida uz sāniem. Izjauksiet kādas pultis, ja vien viņās nav
tās magnētiskās antenas, kas ir vienkārši tur spolīte, tad viņās vienkārši būs šādā veidā tas realizēts. Ir ideja skaidra. Jādabū, lai elektriskais lauks ir perpendikulārs tam virzienam, kurā mēs gribam raidīt. Magnētiskais lauks tur notiks svarīgs. Nu, vēl, tas ir par antenām. Nākamā lietiņa. Par viļņa garumiem. Vai gadījumā nav tā? Tātad mums kolēģa Agnese apgalvoja, ka 433 MHz 17 cm antenas garums. Jā, ok. Bet mums ir viena problēma. PCB nav vakums. PCB epsilons ir. Cik? Kurš zina? 4 varbūt. Jā, 4, citur aksa 3,8 līdz 4,5. Ja viņš ir nekontrolēts, tad viņš tiešām var būt intervālā no tur 3,8 līdz 4,5, bet pārsvarā visi ņem skaitli 4,2. Tas, ko jūs redzat, ir, ka viļņa garums materiālā, un kāpēc viļņa garums materiālā būs cits, viņš būs īsāks 8,4 cm tikai. Tāpēc kā? Tā kā vilnis skrien cauri materiālam, viņam viss tas materiāls ir jā, nu, neteiksim, ka jāmagnetizē, bet vienkārši jāierosina, jā, un tas materiāls viņam iedod tam vilnim kaut kādu kapacitāti, kuru viņam ir jāpārvar, jāpārlādē un tā tālāk. Un tad sanāk, ka tā caurlaidība bremzē to vilni, viņš pārvietojas lēnāk, un tāpēc viņa garums ir šitāds. Un sanāk, ka nu, tieši priekš PCB, tāpēc, ka epsilons ir apmēram 4, kvadrāts saka, no 4 ir 2, un tad sanāk, ka divas reizes īsāks tas vilnis ir. Un tā ir taisnība, mainot materiāla epsilonu, ir iespējams to vilni lēnāk vai ātrāk kustināt, nu, ātrāk pa vakumu, laikam, tur nesanāks, bet lēnāk var. Un, nu, viņš izmaina to, cik ātri tas signāls aizies no viena gala līdz otram. Un tāpēc, ja mēs gribam ātrāk pārēdīt informāciju, tad mums vajadzīgs kaut kāds mazāks epsilons, tur pusots vai kaut kas tam līdzīgs. Bet šinīs gadījumā sanāktu, ja pastītos internetā visicamāk pie tāda, nu, nonāktu pie tāda secinājuma, ka tam celiņa garumam īstenībā sanāk, ka viņam jābūt pusi īsākam nekā viņš būtu vakumā, kas mums PCB dizaineriem, piemēram, ir riktīgi labi, jo viņš aizņem mazāk vietas, bet ne tik un tā daudz vietas aizņem. Un īstenībā tikai antenas izmērs ir tas galvenais iemesls, kāpēc visādas bezvadu sistēmas iet uz augstākām frekvencēm. Kaut arī zemāks frekvences ir labāks, iet cauri materiālu un tā tālāk. Antenas milzīgās ir tas, kas kavē visu padarīšanu. Nu, lūk, tā, tas ir pa antenām. Mm-hmm. 17 cm, te būtu jāmēna uz 8, tad, teiksim, tas ir FR4 materiālā. Tā kā nepareizi nav, vienkārši mums ir jāzina, kādā materiālā mēs strādājam. Un īstenībā, nu, es nezinu, lētākā vieta, kur es zinu, kur var pasūtīt labus un kvalitatīvus PCB, ir aisler.net. Un viņi te Eiropā, viņas kaut kur taisa, pa kaut kādiem pārdesmit eiro ar PCB, dabūt ar visu stencilu, un viņiem ir forša lieta, ka viņiem ir tikai viena veida materiāls, kurā viņi ražo, vai nu tas ir divu slāņu vai nu četru slāņu, tad materiālam ir iedots kaut kāds materiāla datašīts. Nu, pieņemsim, es gribu pašas lētākās budžeta tur, tos PCB, un re, kur ir kaut kāds apraksts, un te es varu atrast, cik ir tas epsilons. Vienīgais vācu valodā. Epsilons ir vienkārši skaitlis. Un es meklēju kaut ko. Viņiem ir jauns datašīts, arī viņi nomainījuši materiālu. Bet no agrāk tur bija, un tur bija rakstīts laikam kaut kāds 4,1. Tad, ja jūs konkrētajā vietā pasūtat plats, tad jūs varat pat antenas uzdzēnēt, un viņas diezgan uzticami strādās, un varbūt nav baigi. Ā, re, kur ir? Dielektricitēts konstante maksimum. Jā, un re, kur rakstīts, viņi gan atkarīgi no frekvences,
vienā megahercā tur ir 4,6, gigahercā 4,1. Nu, ja mēs taisam uz 868 megahercēm, nu, tad mēs pieņemam, kaut kā 4,2 arī ir, un tā antenīte mums normāli strādās laikam. Jā, tā ka tādas lietiņas. Tālāk apstīsimies vienu plati, PCB šeit. Tātad šeit ir antena, kuras platums celiņa, nu, viņa ir nošpikota no Texas Instruments, protams. Ja jūs gribat izmantot PCB antenas, jūs pirms vienkārši mēģināt atrast antenu tā vai nav kaut kādu nopublicēt. Texas Instruments bija ielicis antenu priekš 868 MHz, un viņi ir izvēlējušies celiņa platumu tādu, lai uz 1,6 mm biezas plates viņam uzreiz impedance būtu 50 ohmi. Ja būs tievāks, tad viņš būs pārāk induktīvs, un ja viņš būs platāks, būs pārāk kapacitīvs. Un tad raidītājiem izeja 50 ohmi, un viņi var tepat taisno slēgt pie antenas, un viss perfekti strādās. Cik gara ir šī antena? Ups. Var nomērīt tādu līdz Ctrl M. Šitais ir 8,3. Vai vispār jāsarētina. 8,3. Plus 18,05. Ok. Šitas augstums ir 5. Šitas attālums ir 35. Plus 35 augšā. Šitie ir vēl 5 un 5. Plus 10. Un šis... 16. Jā, garums ir 127 mm, jā, tātad 12,7 cm. Tas it kā ir mazāk nekā tie 17, bet tas ir vairāk bišķi nekā tā puse. Tā kā realitātē ir tā, pateikšu jums tādu noslēpumu. Īstībā tas pat nav tāds baigais noslēpums, bet... Dēļ tā, ka tam materiālam var bišķi mainīties tās īpašības un atkarībā no frekvences, praksē cilvēki dara tā, ka viņi pieliekta SMA konektoru, lai pēc tam var vektoru network analyzer pieslēgt, un viņi uztaisa antenu speciāli pa kaut kādu centimetru diviem garāku. Un uz plates uzvelk ar baltu krāsu līnijas, piemēram, ik pēc 1 mm, Tad viņi pieslēdz vektoru network analyzeri, laiž iekšā vilni un skatās atstarojumus un to rezonansi. Un viņa vienmēr būs bišķi pārāk zemā frekvencē, jo antena ir pa garu. Un tad ar skalpelīti nogriež gabaliņu no PCB, nokasa nost, mēģina vēlreiz atkal pa zemu un nokasa nākamo, mēģina vēlreiz un tā tālāk. Un tādā veidā, piemēram, ir iegūts šīs antenas garums, viņa īstenībā sākumā bija, Nu, visā platumā, tikpat cik tie platie viļņi, viņa bija šitik gara, jā, bet ar trial and error viņa tika nogriezta līdz šajienai, līdz kamēr sāka īstajā frekvencē viņai bija tas maksimālais iekritums. Tā, ka tas ir jādara, nevajag noslinkot un nevajag kopēt tos dizainus no lapām tā uz aklo. Vienkārši jāuztais garāks un tad nogriež. Ja? Nu labi, par antenām tā kā viss būtu izmuldēts, un nākamajā reizē mēs droši vien runāsim par to, kā tas ģenerators strādā un kā tas ģenerators rada to signālu augstfrekvences. Šodien es domāju, ka pietiek man jāpamika runāt, man jau divas lekcijas bija pirms šīs. Tā kā nezinu, ir kaut kādi jautājumi. Visiem skaidrs? Jums ir kāda kontakta informācija, konsultācija, laika arī varam paredzēt? Nu, ir tā, ka Ortusā ir tie tas messengers viņu kaut kāds, jā. Kaut kāds tur, rekur, tur var spiest virsū un rakstīt ziņas kaut kādas. Un tās ziņas man nāk uz ēpastu un es uz viņām arī diezgan ātri atbildu.
Tā kā var rakstīt arī uz manu ortus ēpastu andris.cigaunis@rtu.lv. Tas man arī pienāk ēpastu tur uz datoru un visu. Tā kā var rakstīt par to. Un arī jautājums kaut kāds uzdod un tā tālāk. Tā kā no problēmu. Par elektroniku un ap elektroniku arī var. Mums kaut kādi maģistrābi kaut kad būs jāstrādā, tos arī var kaut ko sākt domāt, ja grib. Bet nu, kā gribat. Tā kā tā. Nu, lūk, ir apmēram skaidrs, kā tie radiojumi strādā. Nu, cerams. Nu jā, kaut kāda izpratne jābūt, bet ja jūs iet par programmētājiem, tāpat jau jāsprat. Nu, labi. Ja jautājumi baigi vairāk nav, tad šodien varam lekciju arī noslēgt. Tad jau pēc nedēļas tiksimies un sāksim runāt par to raidītāju ģeneratoru trako. Nu, labi. Tad šodien viss, jā? Visu labu. Jā. Visu labu. Visu labu. Visu labu.